Arēna Rīga pasākumu Expo 2024 un esam pie Silver Note jaunuma stendiņa. Vēlāk arī dosimies uz lielās skatuves, kur arī varēsim pastīties, kā izskatās Silver Note profesionālā 5-joslu sistēma. Bet mazliet par jaunumiem. Tie mums salikt šeit, tūlīt arī vārds Artim. Tie, kas nezin, kas ir Silver Note, jau 15 gadus Latvijā ražot viena no high-end labākajām skaņu sistēmām. Sāksim ar vienu no tiem lielākajiem jaunumiem un skatuves monitors. Šis ir jaunais skatuves monitors ar 15 solīgo koaksiālo skairunu. Tas nozīmē, ka tam rupors ar pīkstuli ir vidū. Nodrošina vienmērīgu pārklājumu uz visām asīm. 15 solīgs skairuns tādēļ, ka lielā skaļumā mūziķi grib just savas balss vibrāciju. Pārsvarā visos raideros mūziķi izvēlās tieši 15 solīgos skairuns. Vēl mēs izveidojam kronšteini šeit apakšā. Tādējādi šo monitoru var izmantot arī kā PA sistēmu pasākumos. Un kamēr Artis jau izrāda monitoru interesantiem, tikmēr pastāstīšu vēl kādas tehniskās detaļas. Tātad monitors veidots no viengabala liekta finiera. Iekšpusē, protams, ir pārdomāts un perfekti izgatavots rivojums. Skanda ir izgatavota maksimāli zemu, lai tā netraucētu skatuves vizuālo noformējumu. Pie specifikācijas vēl jāpiemina, lai aizsargātu dinamiku, skandai ir arī dubulta aizsardzība gan pret mehāniskajiem triecieniem, kā arī pret putekļiem, smilšu graudiem, un, protams, arī mitruma izturīgi. Aizsargāts pastiprinātājs. Malās izveidotā ventilācija ir arī pasīvie skaņas subkordoīdi, lai lieku skaņu novērstu. Tā, un noteikti es kaut ko vēl aizmirsu pastāstīt. Arti? Procesora daļa ar štekeriem un konektoriem tika pārnest sānā iekšā ručkā, lai noslēptu vadus. Plus tie ir padziļināti, lai mehāniski mūziķim pārvietojoties pa skatuves nebūtu iespējams tos nolauzt. Tālāk esam nonākuši pie procesora. Beidzot mums ir radīts arī procesors. Šis ir pilnībā Latvijā izstrādāts un lodēts. Šeit nav ārzemju komponents. Procesorā izmantots jaunākās paudzes high-end DACs, ko izmanto tikai mājas melomānu sistēmās. Šāds DACs neizmanto profesionālos procesoros vispār. Arī AD konvertors ir no paša augstākā gala un arī viss pārējās smalkās komponentes. Mērķis bija radīt maksimāli kvalitatīvu procesoru, tādu, kādu tirgu nav iespējams nopirkt. Kas ir galvenais bonus? Tas, ka tas ir filtra procesors. Līdz ar to ir iespējams skaņu saregulēt pilnīgi pēc sirds patiks, bez jebkādiem ierobežojumiem, ar ļoti lielu jaudu. Tam ir 8 kanāli, šeit var redzēt 8 izējas, tam ir 2 digitālās ieejas un 2 analogās ieejas, tādējādi ir iespējams miksēt gan analogu kopā ar digitālu, piemēram, subwoofers mēs varam laist atsevišķi no pults un skaņas sistēma atsevišķi. Daudziem skaņotājiem tas ir svarīgi. Vēl tam ir preset selektors. Tas nozīmē, ka mēs varam saprogrammēt 4 dažādas programmas, piemēram, 4 dažādas skaņas sistēmas, izmantot vienu pastiprinātāju procesoru ar 4 dažādām skaņas sistēmām un pārslēgt atkarībā no pasākuma formas. Līdz arī paņemts Silver Note pastiprinātājs. Silver Note'am šobrīd ir 5 D klases pastiprinātāju modeļi. Mēs esam paņēmuši līdz D5000, tas nozīmē, ka tam ir 2x2,5 kW uz kanāla. Tas ir dual mono pastiprinātājs. Īpaši tiek piedomāts pie dzesēšanas. Tam ir ļoti daudz alumīnijas. Viss korpus ir alumīnijas plus radiators un vēl aktīvā dzesēšana, lai nebūtu iespējas vasarā to pārkarsēt. Tas ir ļoti viegls, tikai 10 kg. Priekš 5 kW tikai 10 kg ir fantastiski. Iekšā mēs izmantojam ļoti augstas klases pastiprinātāju moduļus. Tie ir top 3 labākie pastiprinātāju moduļi pasaulē. Parasti tos neizmanto pro akustikā. Šos moduļus izmanto kinoteātros, ierakstu studijās vai mājas high-end sistēmās. Tiem ir ļoti zemi harmoniskie kropļojumi un augsts dempinga faktors. Šeit ir stendiņš, kur mēs varam redzēt, kā izskatās izārdītā veidā skana. Šis ir mūsu jaunais modelis, kurš tikai top. Ļoti jaudīgs, maz kalibra kompresijas drivers, ļoti augsta jūtība un papīra membrāna. Šāds ir tikai viens pasaulē, nav redzēts pagaidām ar papīra membrānu.
Rupori tiek izstrādāti ar speciāli datorizētu programmu, tā, lai tie nodrošinātu vienmērīgu skaņas pārklājumu. Tad tie tiek izprintēti un pēc tam izgatavot no stikla šķiedras lielākos kvantumos. Tālāk šeit var redzēt, kādi skaļruņi tiek izmantot skandās. Alumīnija korpusā neodīna magnēti ļoti jaudīgi. Un šeit var redzēt, kā izskatās skandas iekšpus. Te ir ļoti sarežģīts ribojums. Tas tādēļ, lai skandai novērst liekas vibrācijas. Bieži vien mēs izmantojam arī kompozītu materiālu, tādējādi samazinot koku radītās pieskaņas. Un, kā redzams, skandā netiek izmantots parastās standarta galdnieka līmes. Līme tika piemeklēta tāda, lai tā maksimāli arī absorbētu vibrāciju un skanda būtu ļoti izturīga. To varētu nomest no pirmā stāva un tā noteikti nesabrukt. Šis ir mūsu jaunais kompakta izmēra skaņas komplekts. Tas tika radīts ar mērķi mūsdienu prasībām, jo mūsdienās vairs nav vajadzīgs liels skaņas spiediens. Sistēmai ir jābūt ļoti ērtai, mazai, viegli uzstādāmai, ļoti askētiskai, vizuāli un tai pašā laikā pietiekoši skaļai. Tādēļ radījām šādu komplektu. Tas ir 12 colu basiņš. Tam ir speciāli izstrādāts fāzinvertors, kuram nav pieskaņas. Te pašā laikā ļoti liela jauda un mīksts skanējums. Šis tops izstrādāts 3-vienā. To var izmantot kā mājas akustiku, jo tas ir ļoti platā joslā. Šis tops skan no 50 Hz, to var izmantot arī bez subwooferu, viņš ir pietiekoši basīgs. Tā pašā laikā tas ir tik lineārs un muzikāls, ka to var izmantot kā ierakstu studijas monitoru, tāpēc šī sērija saucās Studio. Principā viņi var izmantot kā studijas monitoru. Un trešais, protams, pasākumos, maz izmēra pasākumos, kā skaņas sistēma. Tad ir pats svarīgākais jautājums vienmēr. Kurš tad apskaņo galveno skatuvi šodien izstādē? Protams, ka Silvernote. Tad Arti pastāsti, ar ko tad tā galvenā skatuves skaņas sistēma ir īpaša? Tā atšķirs ar to, ka tā ir vienīgā 5-joslu sistēma, kāda ir Latvijā, iespējams pasaulē. Tā ir pilnībā aktīva, tā ir pilnīgi lineāra fāze, jo procesoros tika izmantotas jaunākās paudzes crossover filtri. Tā ir Rupori sistēma, pie kam koaksiāli. Tas nozīmē, ka, lai kur jūs atrastos zālē, gan vertikāli, gan horizontāli skaņas raksturs nemainīsies. Tādējādi ar to ir ļoti viegli strādāt. Tā ir lineārs pārklājums sākot ar 100 Hz līdz 20 000, un tā ir pilnībā lineāra fāze sākot no 40 Hz. Tā ir ļoti kompakta skaņas sistēma, nebūs vajadzīgs fūras un daudz cilvēku, lai to uzstādītu. Tā ir ļoti ērti uzstādām. Skaņas jauda pietiek pat 3 un 10 000 cilvēku pasākumam, un tā spēja nodrošināt skaņu līdz pat 100 metriem. Paldies, Arti, par informāciju un jaunumiem no Silvernote. Nobeigumā tik gribu atgādināt tiem, kas vēlas sadarboties savu pasākumu apskaņošanā vai vienkārši noīrēt kādu no sistēmām. Visa informācija ir pieejama mājaslapā silvernotepro.lv.